Kā iezīmot rozes soli pa solim? Vispirms ņemam biezākus cimdus, lai pasargātu rokas no ērkšķiem, varētu droši darboties. Nogriežam rozes par trešdaļu vai uz pusi, ja tām bijuši gari iztīdzējuši dzinumi. Atlapošanu var veikt un var neveikt. Tomēr, ja bijušas šādas rožu slimības kartes lapas, tās noteikti labāk ir izvākt no dobes un tās var likt kompostā. Dzinumus apgriežam ar domu, ka nākamgad tos vēl vajadzēs nedaudz retināt. Nākamais solis ir rožu krūmu sekšana. To dara tad, kad sasaluši daži centimetri augsnes virskārtas un ārā ir kļuvis vēsāks. Ātrāk ne. Tam izmanto sausu kūdru vai mūču un procesā veido konusa formas kaudzīti krūmu vidū. Obligāti visi dzinumi nav jānosec, svarīgi pasargāt centrālo daļu. Papildus piesec ar egļu zariem un, ja ir, pāri liek kādu maisaudumu vai džutas speciālo pārsigu. Nelieto plēves un citus materiālus, kas nelaiž cauri gaisu. Tas veicina